Lai sportisti gūtu panākumus, liela nozīme ir labiekārtotai treniņu videi. Jau vairākus gadus tāda nodrošināta airētājiem Limbažos, kur pieejama kvalitatīvākā 1000 metru distance Latvijā. Un šogad modernizēta arī airēšanas starta sistēma, kas paver iespējas Limbažos rīkot starptautisku mērogu sacensības. Vairāk zina stāstīt Vidzemes kolēģi. Par iespēju pārstāvēt Latviju Eiropas čempionātā junioriem, Limbažos šogad cīnījās 140 jaunie airētāji. Reizē ar sportistu atlasi izmēģināt arī šogad modernizētā starta sistēma, kas pagaidām Latvijā tāda ir vienīgā. Mēs varam ļoti precīzi laiks start ievērot, teiksim, uz minūti, ja, kad tur, ja ir jālaiž desmitos, tad aiziet desmitos, viss tādā ziņā tas viss ir un, teiksim, jau visās lielās sacensībās. Nu, izmantotas tiek starta sistēmas, ja. Šādas pat šāda veida un cita veida vēl, ja. Bet galvenais ir tas, kad praktiski mūsie sportisti jau ir ietrenējušies, viņiem nav problēmas starptautiskajās sacensībās. Sporta treneri atzīst, lai sasniegtu augstus rezultātus, modernizēts aprīkojums ir nepieciešams. Taču būtiskākais ir paša sportista vēlēšanās un neatlaidīgs darbs. Par nenopietnību vispār runa nevar būt, jā, jo mēs gatavojamies Eiropas čempionātiem un ar to, man domāt, ir viss izteikts. Mēs trenējamies ļoti daudz, puiši trenējas trīs reizes dienā, tas vien jau, lai padomāt. Tas ir tā ap 15 treniņiem nedēļā. Latvijas airēšanas sports ir diezgan augstā līmenī, jāsaka, jo mēs varam pie medaļām tikt Eiropā un arī pirmā fināla, pirmā devietniekā pasaulē Eiropā tik. Tas kaut ko nozīmē. Ne visiem sportveidiem tas ir, jā. Jaunie airētāji atzīst, ka arī reģionos ir vajadzīgas sakārtotas sporta trases. Ja tādas nebūtu, iespējams, viņi tā arī nekad mūžā airi rokā nebūtu turējuši un kur nu vēl izcīnījuši medaļas. Bērnībā man sporta skolotāji pierunājis to, nu tad arī pamēģināju sākumā, ja tā, bet pēc tam jau gadu gāju un arvien vairāk iepatikās. Tad jau tas ir tā, ka neatņemam sastāvdaļu dzīvē. Kad Limbažos pirmo reizi iegādājās starta sistēmu, viņu smaiļotāji izcīnīja ceļazīmu uz Pekinas olimpiskajām spēlēm. Tāpēc limbažnieki cer, ka tagad līdz ar sistēmas uzlabošanu kādam no airētājiem atkal izdosies sasniegt augstus rezultātus. Liene Kalimese, Jānis Eicēns, Vidzemes televīzija.